Jā. Sveicināta cienītā. Sveiki. Tad tev sludinājums zvana. Jā. Vēlaties iepazīties? Protams. Vēlaties iepazīties? Nu, jā. Uz vienu nakti vai kā? Uz vienu. Uz vienu nakti? A tur cik samaksa? Jā. Un cik maksā? 15 kārti. Un kurā vietā? Es šodien vairs nepieņēmu. Šodien ne, ali cikiem? Vispār citas dienas? Nu, nu kā, līdz vakaram. Kā, kad? Par dienām. A kurā pilsētā? Rīgā? Rīgā. A četratā nevar? Nē, nevar. Ne jau uzreiz, bet tā pa vienam. Nē, nevar. A tas 15 latas ir stunda? Vai nu viena reize? Reize. A, ja es, piemēram, mātri beidzu, tad viss? Nu, jā. A kādu seksu piedāvājiet? Minetus piedāvājiet. Tikai minetu? Mhm. A vaginālo? Nē. Anālo? Nē. Neko citu nē, ja? Nē. A kurā vietā Rīgā? Daugavpils filmā. Tas ir kurā, tas, kurā vietā tas atrodas? Tas ir Maskavas rajonas sākums. 15, ā, zinu, zinu, zinu. Tas 15 latas ir minetiņš, e? Mhm. A pa desmnieku nevar sarunāt? Nu, var, bet rītā. Bet rītā un cikos? Nu, no rīta var jau nāk. Ar prezervatīvu vai bez? Bez. Bez? Jā. A pagaidi, a, ja es mutē bez? Nu. A var mutē arī, e? Jā. Piepildīt pilnu? Nē, nu nopietni. Nu, var, var. Jā, a tāda seksiņa nevarētu nekādu sarunāt? Nu, man negribas. A ja es patiktu? Nu, man tas neko daudz nenozīmē. Piecīt. Ko? Piecīt uzmestu. Nu, labi. Varētu? Jā. Bet tad visu stundu? Visu stundu. Jā. Šausmas. Nu, tu kas tur ir padrillēties, bišķīt? Vai gribas vienkārši? Nu, sazvanamies rītā. Nu, nē, nu, nu šodien pasakiet galvārdu vai kā? Vienkārši es no Jelgavas aizbraukšu. Mm. Nu, labi. Nu, tad visu stundu. Labi. 15 tas sanāk, e? Jā. Un uz cikiem apmēram? Nu, var pa, saka pa dieniet, kurā laikā. Bet visi seksa veidi būs? Kādi visi seksa veidi? Kā vaginālais un minets, e? Jā. Un stundu? Jā. A ja es piepst vēl piecīt, varbūt ilgāk varētu? Nē. Un davai, tad vienu reizi beigšu, jums mutē, pēc tam seksiņu, un tad, ja es beigšu ātrāk pa stundu, tas ir 40 minūtes. Tad es maukšu trešo reizi, un kamēr beigšu? Ko? Nu jau, tas ir par briesmīgi, to es neizturēju. Nu domā, nē, nu nē, man nodzeklis tāds 7 centimetri kaut kādi 8. Vienkārši man kompleks un nē, ja meitenēs. Var jau taču tādu paciest. Nu, labi. Jā, un jo vienkārši, jā, gribās man ļoti. Maziņš un tā. A jūs masāžus arī veiciet, jā? Nu, var pamasēt, jā. Pamasēt, jā? Skaidrs. Nu, tad es rītā jums zvanīšu, jā? Labi. Labi, paldies. Atā. Atā.